Mums būtu nepieciešams apzināties šo stāstu par mūsu baznīcas altāru. Tāpēc, ka es domāju, ka daudz cilvēku, vai ne visi cilvēki, zin šo stāstu. Esošais altārs šeit nav bijis visu laiku. Luteru baznīcē Tornkalnā, kad viņi uzcēla 1891. Gadā, bija altārs, atbilstoši baznīcas arhitektūrai, kurš 60. Gadu sākumā notika. Tika lūgu iemests demaisījums, izcēlās ugunsgrēks, un altārs pilnībā notika. Paldies Dievam, uguns nepārmetās uz pārējo baznīcas interjeru lietā, bet altāra vietā palika vienkārši tumša bedra. Un laimīgā kārtā izdevās šo te Ankara baznīcas altāru dabūt un novietot mūsu baznīcas altāru telpā. Šobrīd situācija ir tāda, ka Ankara baznīca vēlās atjaunot savu dievnām iekšēju interjeru sākotnējā veidā, un tāpēc arī lūdzu šo pie mums esošo viņu altāru atdot atpakaļ, ka mēs arī esam, protams, kā piekrituši un esam gatavi to darīt. Katrā baznīcā ir altārs, kā tāda ļoti svarīga vieta, būtībā centrs, kā zīme pārveidei. Vismaz mūsu tradīcija altāram ir ļoti svarīga nozīme. Baznīca būtu grūti iedomājama bez tā. Tas nav tikai altāra galds, tas nav tikai altāris, tā ir, nu, tur ir tik daudz dimensiju. Uzrunājot Andru Kronbergu, nu, man nav šaubu, ka viņš, nu, tā kā spēs saprast visu šīs dimensijas. Viņš spēs viņas iedzīvināt ne tikai tādā, nu, materiālā, bet arī tajā garīgajā un amatnieciskajā kvalitātē. Svarīgā lieta ir tā, nu, tā attiecība starp to ikdienišķu materiālo pasauli, starp to garīgo dimensiju, kur nav tā īsti, nu, viegli definējama. Tāpēc tā materialitāte, tas stikls parādījās kā tāds materiāls, kuram nav materialitāte, kurš ir, kurš ir tā kā caurspīdīgs, tā kā nemateriāls materiāls. Līdz ar to tur tā lielākā nozīme šajā altārī būs tieši tai garīgai dimensijai. Pirmoreiz ieraugot Andra piedāvājumu, mani, nu, burtiski, nu, pārņēma tā skaidrība. Te nav kaut kādas nejaušības, ir zelta griezums, ir skaidras proporcijas un attieksme. Skaidrs, ka mēs varam to garīgo dimensiju ar šādu altāru, mēs varam daudz skaidrāk novērtēt, ka tā garīgā dimensija ir svarīgāka par to materiālu. Un arī tas fakts, ka altāra galā ir tās trīs vitrāžas krāsēnās pašas par sevi jau kā tāds vērtības, un tajā rīta gaismā viņas ļoti spēcīgi spēlē. Un tad konkurēt ar to, teiksim, ir ļoti grūti. Un tad tas jautājums, kā izdarīt tā, lai viņām nenodarītu pāri tam skaistam, kas tur ir. Tas arī viens no iemesliem, kāpēc tas caurspīdīgums tur parādās tajā idejā, ka viņš tā kā tolerants pret to apkārt. Viņa tā viena no idejām ir, ka viņš toleranti attiecās pret to, kas tur jau šodien ir. Vajadzības tajā garīgajā pasaulē arī ir mainījušās, un viņas mainās visu laiku. Un kas tur ir prioritārs tajā vietā, vai tas ir, vai tā ir tāda domas brīvība, piemēram, kas ir, varbūt, mūsdienu tādā īpatnība. Mums, protams, ir jārespektē arī tas, kā mūsdien cilvēks ir pieredzis raudzīties uz altāru. Un man ir prieks, ka Andris arī to ļoti respektējis. Mums ir kaut kāda priekšstata par altāru. Svarīgi nepazaudēt arī šos priekšstatus, bet tajā pašā laikā būt tik atvērtiem, ka mēs varam viņu dabūt no kaut ko tādu unikālu, svaigu un dzīdru un pieņemam. Ļoti izšķirošais ir, zināms, finanses, kādā veidā mēs varam šo projektu īstenot. Tāds sākuma punkts, tāds starta punkts ir šī gada vasarsvētka, 20. Maijā, pulkstens vienos dienā Luteru baznīcā notiks citādais dievkalpojums, kas jau ir tradīcija,
un ar šo brīdi, arī ar vasaras svētkiem iesāksies ziedojumu vākšana. Un, protams, ka šis projekts nebūs dienu vai mēnešu dažu jautājumus, tas būs tāds ilgāks laiks, bet mēs ceram tiešām pārdzimā nākotnē šo projektu īstenībā.